Labdien! Mūsu uzdevums izveidot sēriju veida dokumentu, kurā būs 10 nomas līgumi, kuri tiek noslēgti starp SIA un dzīvokļu īpašniekiem. Dati atrodas failā dati, tad te mums ir tie dati, nomnieku saraksts. Mums ir šeit, viss skaidri redzams. Tālāk mums ir arī blanka šablons. Blanka šablons, te viņš ir. Tūlīt redzēsim, tad īres līguma dokuments, kurā tukšajās vietās no tās Excel tabulās jāievieto attiecīgo informāciju. Strādāsim šajā failā, izmantojot datus no Excel faila. Šeit vēl ir tajā tekstā viena vieta, tas ir beigās, kur jābūt vārda irnieks vai irniece dažādas galotnes. Vīriešu vai sieviešu kārtas tie irnieki. Tad šeit ir Wordam jāpasaka, kā to izdarīt. Atgriežamies Excelī un, lai varētu to izpildīt, izveidosim papildus kolonu dzimums. Papildus kolona dzimums, kuru mēs tagad aizpildīsim ar simboliem 1 tām personām, kuras ir sieviešu kārtas. Tas būtu 1, 3, 4, 5, 6. Tālāk. Tātad lūk, šeit mums ir viena kolona, viens lauks, kura simbolus izmantosim, lai tās galotnes varētu pamainīt. Vēl tai tabulai ir tāds nosacījums, viņas galvā jāatrodās pirmajā rindā, tā kā to augšējo virsrakstu izmetam ārā. Saglabāsim šo tabulu un aizversim Excel. Pirmais, ko izdarām, savienojam tagad šo šablona failu ar Excel tabulu. Strādāsim mailinks izvēlnē, select, esošās tabulas ceļš uz viņu, man tas ir desktopā, pirmais darbs, šeit ir dati, fails dati 1. Labi, te mēs redzam vairākas lapas, mēs izmantosim nomas lapu, labi. Nekas nenotiek, bet tūlīt pārliecināsimies. Sākam aizpildīt šablona tukšas vietas. Dzīvojamās mājas, šeit noliekam kursoru, insert merge field, mājas adrese. Mājas adrese šeit, tad tās tumšās zonas vajag izņemt ārā, tas man bija vienkārši, kā tāds apzīmējums, dzīvokļa numurs. Insert merge field, tā ir, un tāpat, un tā arī tālāk. Rīga, te būs datums, tad šeit tāds formāls darbs, katram virsrakstam, viņš parādās šeit kā lauks ar dubultām laustām iekaviņām, Izpildu direktors viņu vietā, es varbūt tā nodzēsīšu un tagad uzreiz rakstu atbildīga persona, un te būs atkal tas nomnieks vai irnieks, te mēs liekam vārds uzvārds, personas kods, turpmāk tekstā un tā tālāk, dzīvokļa numurs atkal šeit ir, dzīvokļa numurs, telpas platība ir
platība, tā, un tā ejam, es varbūt tālāk pat neaizpildīšu, jā, tad daudz dzīvokļu māja, tad tā, nu labi, vēl šeit. Es te steidzos, tāpēc, ka man laiks šim video ir 15 minūtes, jā. Tā, tālāk, eiro, kādu summa būs nomas maksa, būs īres maksa, nu te ir īres maksa, tā. Braucam tālāk ir tāds vienāds teksts visur. Tā līgums tiek noslēgts līdz, kuram līdz termiņš. Beigās šeit vēl ir izīrētais, tad šeit būs viņa paraksts, tad tā būs atbildīga persona. Šeit būs uzvārds. Un te atkal viņš parakstās par to, ka viņš ir izlasījis to visu, un te būs uzvārds, tā, kaut kā viņš man aizleca. Tātad, tas klausto iekavu saturs, viņš saucās par lauku kodi, jā. Tā. Un tagad ir šeit, lūk, šeit īrnieks vai īrniece. Tad šajā vietā mums ir jāieliek atšķirīgo galotni. Jā, izmantojam rules, if then else, pēc kāda lauka, pēc dzimums, ja tur ir vienāds ar vieninieku, tad tā ir sieviete un tā pirmā galotne ir niece, pretējā gadījumā ir kas. Jā, labi, skatāmies, jā, ir niece, nu, kaut kādām vienām variantām tur sanāca ir niece, nu, fontus pielabojam klāt, tā, nu, it kā būtu viss. Tagad varam apskatīties, vai viss mums ir šeit pareizi, nu, izdarīts, jā, tad ir tāda podziņa preview. Opā, mēs redzam, jā, visur ir kaut kas parādījies, mēs varam paklikšķināt šeit uz priekšu, un mēs redzam otrai īrniecei vai īrniekam, summa ir nepareiza, jā, viņa ir ar kaut kādām lielām nulēm, un dažiem tā arī ir. Vēl kas ir šeit, nu, nepareiz. Datums, redziet, datums šeit, nu, viņš ir 13. gada, tas nekas, bet tas ir 5. oktobris, un viņš te ir nepareizi pierakstīts. Atceļām preview, tagad izdarām labojumus. Datums. Un, lai apskatītu tos kodu, vajag spiest Shift F9. Match fill datums, tālāk jāliek slīpo uz priekšu simbolu, tad ir at, un tad ir dd, mazais lielais punkts un gads ciparu formatā. Shift F9, un tagad pārbaudīsim preview. Jā, tagad ir pareizi. Tā, vai kur mums vēl bija datums? Līdz, kaut kur bija tās datums līdz termiņš, jā, nu apskatīsim šeit preview, nu te ir tas pats termiņš, jā, ejam iekšā, Shift F9 un pieliekam klāt to papildus kodu, slīpais at dd.gads, jā, Shift F9 un pārbaudām preview, termiņš tagad ir pareizi. Un tagad pēdējais, jā, nu vajadzētu apskatīt īrnieks vai īrniece, preview, jā, tagad paklikšķinām kameru, īrnieks ir, jā, tad šeit galotne mainās. Nu te kaut kas ar to jotu sanāca, kaut kur tas tā, nu šo vajag nocēst paziņojumu, jā. Kāpēc viņš man tur Jānis, nu tas Jānis kaut kā man nepareizi. Tā, izslēdz ārā.
Tā, nu te kaut kas te man ir sajaukts. Tā, izvērtējis tā. Atbildīga persona preview. Aha, nu tagad ir. Nu tad dažus redigēšanas te arī jāskatās līdzi, ja? Un tas arī būtu viss. Šablons mums ir aizpildīts. Tā, kur mums ir vēl bija tā summa? Summa bija, jā, īres maksa preview. Tā, skatāmies īres maksa. Lūk, dažiem te kaut kādas stulbās nulles parādās. Tātad vajag šeit arī papildināt un labot kodu. Atgriežamies preview. Ejam īres maksa, Shift F9, Match Field. Īres maksa, tālāk slīpā līnija. Tagad ir tā saucamais režģis. Un sakam tā 0,0.00. Respektīvi mēs gribam redzēt decimālo skaitli ar 2 zīmēm aiz komata. Shift F9 un skatāmies preview. Jā, tagad arī visas summas ir tā, kā mēs to gribētu. No stila viedokļa vajadzētu vēl paskatīties, vai šeit visur ir vienādi fonti, varbūt kaut kas no noformējuma te ir labojams. Tad šajā šablonā mēs varam labot to saturu, kamēr mums neapnikst. Ja? Ko darām beigās? Beigās ir jāizdrukā visi 10 īres līgumi. Viens līgums ir laikam uz 3 lapām. Tad, redzēsim, vai būs tagad fails ar 30 lapām. Kā to izdarīt? Finish šeit spiežam finish pogu, edit, all, visu labi. Un mums parādās letters 1 fails, kurā ir tik tiešām, te mēs redzam, lūk, šīs vairākas lapas, kur ir 3 lapas, 1 līgums, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 dokumenti pa 3 lapām katrs. Līdz ar to šo dokumentu var saglabāt. Viņš nav vairs ar kodiem, bet mums tas šablons joprojām ir aktuāls, ja? Un mēs viņu arī saglabāsim un vajadzības gadījumā varam tur arī veikt visas vajadzīgas izmaiņas. Līdz ar to uzdevums ir izpildīts. Ja studentiem tas mans skaidrojums uz studentiem, tad šo failu ar 30 lapām ar 10 līgumiem ir jāpievieno atskaites failām, kas ir titullapā. Viss ar to arī beidzām.